Sveicināti! Šodien parunāsim par līnijām, par to, kā veidot formu, izmantojot līnijas. Lai būtu interesantāk strādāt, es esmu izvēlējies tēmu elektriskās ģitāras. Un atradis dažas bildītes, viņu bija vairāk, bet es esmu atstājis tās, kuras es reāli izmantošu šajā te darbā. Rezultātā es gribu redzēt lūk šitādu te darbiņu. Es to esmu uztaisījis kā piemēriņu, un tagad mēģināšu to ātri atkārtot un skaidrot soli pa solim, ko es daru. Pirmkārt, lūk šo te ģitāru es veidoju no formām Illustratorā, bet pamatā es izmantoju lūk šo te oriģinālo bildīti, kuru esmu lejuplādējis no interneta. Otrakārt, es esmu atradis lūk šādu te bildīti, kura man patīk, un izmantoju to kā fona dekoru. Tātad es viņu nolieku šeit. Ja man šī bildīte ir pa virsu ģitārai, tad arrange un send to back, bet būtībā mēs viņu apvilkam. Varbūt tad sāksim ar lūk šīs te formas apvilkšanu. Lai to darītu, mēs ņemam curvature tool. Un sākumā es gribu parādīt principu, kā viņš strādā. Šeit jau ir ģitāras forma parādīta. Tagad, ja mēs liekam šeit punktiņu, liekam šeit punktiņu un liekam šeit punktiņu, jūs redzat, ka mums sāk veidoties šī te forma. Tas, ka man ir aizpildījums, ir tāpēc, ka lūk šeit man ir aizpildījums. Es to varu noņemt un turpināt veidot šo te formu. Ja es gadījumā ātrumā ielieku ne tur punktiņu, es varu jebkurā brīdī pie viņa atgriezties un pārvietot viņu tur, kur man viņu vajag redzēt. Un pabeidzam mūsu ģitāru. Kad mēs pietuvojamies sākumam, mēs uzbraucam uz pirmā punktiņa un tas tiek apvienots par vienu formu. Un tālāk mēs jebkurā brīdī varam šīs te formiņas regulēt. Jā, tad mēs varam vilkt tuvāk un precīzāk nolikt centrā, bet tas ir kā paraudziņš. Reāli neviens mums punktiņus nesliek tajās vietās, kur viņiem ir jābūt. Tāpēc mēs sākam no lapas maliņas un velkam taisnu līniju ar shiftu nospiestu. Un tad aiziet pārējā forma. Starp citu, lai šis punkts būtu ass, dubult klikšķis uz viņu, un tālāk tad man aiziet forma lūk šādi. Un mēģinam sajust un saprast, kurā vietā ir jāliek šitais punktiņš. Un ja mums tas uzreiz nesanāk, nekas traks nav, šeit taisna līnija, te atkal taisna līnija, un šeit es līniju velku uz aci, apmēram lūk šitā te, arī dubult klikšķis, un aizeju uz šo te galiņu, un pabeidzu ģitāru lūk te. Cenšos uzķert to pašu taisno līniju, dubult klikšķis, un eju uz lapas beigām, lūk šitā te, arī pabeigšu šo te formu. Dubult klikšķis. Gatavs. Tagad šo te formu mēs ļoti vienkārši varam mainīt. Pavelku šo uz augšu, ja vajag punktiņu, vienkārši klikšķinu uz līknes, un man veidojas jauns punktiņš. Ja man kādu punktiņu nevajag, mēs varam pārslēgties uz Direct Selection Tool, un piemēram šo te punktiņu izdalīt, un šeit nospiest uz mīnusiņu. Un mums viņš pazūd. Aiz šīm te palīgu līnijām mēs varam koriģēt mūsu līknes formu. Tagad šo te formu mēs vienkārši metam ārā. Aizvelkam maliņā, atstāšu viņu šeit. Šī ģitāras forma nav redzama, tāpēc ka līnijai nav biezuma. Tātad mēs ejam šeit iekšā, izvēlamies, teiksim, brūnu krāsu, tādu, kāda mums būs ģitāra, un līnijas biezums 1 pikselis. Tagad, ja mēs noklikšķināsim te, mēs redzēsim līnijas biezumu. Te ir punktlīnija. Mēģinam taisīt to pašu. Stroke, dashed line, šeit, liekam kaut kādus 12, taisām attālumu nelielu, teiksim, šeit 5 pikseli būs. Netik izteiksmīga, palielinām biezumu līdz, teiksim, 5 pikseliem. Un vēl, ko mēs interesantu varam darīt, jūs redzat, ka te līnijas biezums mainās. Tas nozīmē, ka šajā gadījumā, ja es izdalu līniju eju uz stroke, tad es varu izvēlēties, kāda man būs tā līnija. Tīri paeksperimentējam. Sākas plata, beidzas šaura. Vai skatāmies citus variantus. Izvēlieties tādu, kāds jums labāk patīk, es palikšu pie šī varianta. Šajā gadījumā izmērs man ir nedaudz par lielu, izdalu un vienkārši samazinu lūk šādi. Nolieku tur, kur man vajag. Un, ja man vajag kaut ko pastiept, teiksim, kaut kādus punktus, tad es ņemu Direct Selection Tool, un, teiksim, šos te divus punktiņus es pavilkšu līdz lapas beigām, jo pēc tam es vēl gribu iekrāsot viņus. Tāpat, teiksim, visu pārējo es varu pavilkt uz augšu nedaudz. Tagad ķeramies pie šīs ģitāras.
Ģitāra būtībā man sastāvēs no 3-4 elementiem lielajiem – augša, kakls un tad pats ģitāras korpuss. Lai uzzīmētu šo te grifa daļu, mēs ņemsim zīmuli. Lūk, Pencil Tool. Ja mēs strādājam Essential Classic sadaļā, ja mēs strādājam vienkārši Essentials sadaļā, tad zīmulis mums būs kopā ar otru. Būtībā nekādas starpības nav. Izvēlamies biezumu līnijas. Līnija šai gadījumā ir pelēka, paņemšu melnu. Un kā darbojas zīmulis? Tagad eksperimenta kārtā novelkam līniju. Redzat, man roka nedaudz raustās, bet līnija paliek gludāka. Mēs viņu varam padarīt vai nu gludāku, vai nu asāku. Ar dubultu klikšķi uz zīmuļa instrumenta, lūk šo te centriņu mēs varam pārvietot vai nu uz accurate pusi, tātad viņa pēc iespējas centīsies atkārtot manas rokas kustības, un jūs redzat, cik daudz punktiņu veidojas. Otrs variants, ka mēs viņam varam ļaut taisīt pēc iespējas mīkstāku līniju. Un šajā gadījumā jūs redzat, cik viņa gluda sanāk. Tagad liekam mīkstuma pakāpi uz maksimumu. Galvenais, ko mēs atceramies, ir tas, ka mēs neatlaižam pelīti. Tātad es viņu nospiežu un velku palūk šo te formu pēc iespējas precīzāk. Tad, kad man parādās taisnais kaut kāds reģions, es nospiežu Alt un velku pilnīgi droši. Tur, kur es atlaidīšu Alt, tur man beigs zīmēt taisnu līniju. Atlaižu Alt un tālāk turpinu veidot šo te formu ar brīvu roku. Šeit stūrītis, aizējam uz leju un atkal nospiežu Alt un atgriežos uz šejieni. Forma ir, un forma ir diezgan precīza. Lai rediģētu šo formu, mēs varam iet uz Direct Selection Tool un, piemēram, izvēlēties liekos punktus. Piemēram, es negribu atstāt lūk šo punktu, es viņu nodzēšu nost. Varbūt šitais punkts ir lieks. Ja ne, mēs viņu pēc tam pievienosim. Un ar lūk šo te palīgtaišņa palīdzību mēs nedaudz pastaipām mūsu līniju, lai viņa atbilst šai formai. Ja šeit mums nav taisna līnija, vienkārši pārvietojam lūk šitā. Un turpinam veidot šo te formu. Šis stūrītis mani apmierina. Lūk tā, un šeit pēdējais lūk te. Šī forma ir gatava. Kā es mēģinu strādāt, lai redzētu, ko es jau esmu izdarījis, es pārvietoju šo te ģitāru prom no lapas, turpināšu veidot visus objektus te un pārnesīšu viņus pa vienam uz gatavo lapu. Ņemam vērā, ka pārvietojam mēs ar nospiestu Shift taustiņu uz klaviatūras. Tagad pamēģināsim vēlreiz pastrādāt ar Curvature Tool. Ar to mēs jau tikko uzzīmējām šo te kontūru, tagad nedaudz precīzāk mēģināsim to darīt. Sākam no jebkuras vietiņas, piemēram, lūk no šejienes, un sāku veidot šo te formu. Pagaidām es neteiktu, ka man baigi precīzi atbilst šīm te līnijām tie punkti, bet tam nav tik lielas nozīmes. Liekam pēc iespējas mazāk punktu, lai pēc tam mazāk būtu jālabo, un ejam pa visu perimetru. Tātad redzot, cik man tas pavirši sanāk, jūs droši to varat darīt arī diezgan ātri, un paceļamies uz augšu, un pēdējais savienojam ar sākumu. Gatavs. Tagad visu šito te mēs varam izlabot minūtes laikā. Pēc iespējas tuvāk velkam pie šīs te formas. Lūk tā. Ja es gribu šeit pievienot punktiņu, vienkārši klikšķinu un lieku punktiņu tajā vietā, kur es viņu gribu redzēt. Šeit 2 punktiņi ļoti tuvu, es viņu aizbīdu šurp. Protams, labāk ir uztaisīt kaut kādu spilgtu krāsu kontūrai, lai es precīzi redzētu, un turpinu strādāt. Lai nodzēstu kādu punktu, izdalu un mīnusiņš. Jo mazāk punktu, jo precīzāka sanāk līkne. Ja es gribu mainīt tikai vienu šīs te līknes daļu, nospiežu Alt, netiks ietekmēts otrs gals. Nu, principā tagad padzenam ātrāk, jo viss jau ir skaidrs, jūs to varat darīt patstāvīgi. Pārslēdzamies starp Direct Selection ātrais taustiņš A un Curvature Tool, lai veiktu sīkās izmaiņas. Vai nodzēstu punktus. Tagad ņemu šo te formu, pārvietoju pa kreisi, turot nospiestu Shift. Pēdējais ir lūk šī te kakla daļa. Atkal Curvature Tool. Te ir neliels padoms. Ja mēs liekam punktu, velkam, liekam punktu un atkal velkam, mums veidojas šitais te loks.
dubultklikšķis, mēs to loku pataisām par asu līniju, bet, lai mums nevajadzētu katru reizi klikšķināt, pēc tam atgriezties un vēl veikt dubultklikšķi, mēs varam uzreiz klikšķināt divas reizes. Tātad dubultklikšķis un mums uzreiz ir ass punkts. Un atgriežamies uz šejieni un dubultklikšķis. Tagad pietuvojamies un izlīdzinām šīs te līnijas pareizi, lai viņas atbilst brūnajai daļai apakšā, lai viņas ir taisnas un tas pats apakšā. Vēl viena noderīga lieta runājot par Curvature Tool, ja mēs ņemam aiz tukšas vietiņas līnijas centrā vai vienalga kurā vietā, mēs veidojam jaunu punktiņu un varam viņu tādā veidā izliekt, atbilstoši mūsu formai. Selection Tool un pārvietojam pa kreisi un novietoju viņu atbilstoši lūk šeit. Tagad mēs varam ķerties pie krāsošanas. Izdalām jebkuru mūsu daļu, piemēram grifu, un atceramies, kā mēs aizpildām. Mēs ņemam pipetīti, izvēlamies koka daļas faktūru vai krāsu, piemēram lūk šo, un mums automātiski parādās aizpildījums te. Tas pats ar augšu. Izdalām šo pipetīte un paņemu lūk šo te krāsoto daļu. Kontūras mums nav nevienā no šiem te objektiem. Un tas pats ar pašu ģitāras korpusu. Ja mēs paņemam gradient instrumentu, tad mēs varam noteikt, cik būs piesātināts tonis uz perimetra. No baltā varu uztaisīt ilgāku pāreju līdz oranžajam tonim. Tādā veidā man maigāka izskatās tā pāreja. Un vēl mēs šo te formu varam mainīt nedaudz. Mēs no viņas varam uztaisīt elipsi, un mēs viņu varam arī pagriezt. Tādā veidā viņu kaut nedaudz piedzenot mūsu nepieciešamai formai. Tagad ķeramies pie detaļām. Lūk šo te elementu. Taisiet tā, kā jums ir ērtāk. Man šķiet, ka ērtāk būtu izmantot zīmuli. Jo tad es varu sagatavoties un pamēģināt šito te formu novilkt pēc iespējas precīzāk. Principā diezgan labi sanāca. Protams, ka šai līnijai man ir vajadzīgs biezums, lai es viņu redzētu. Un vēl kas ir labs zīmulim, ja mēs redzam, ka šeit mums ir ass, bet mums vajadzētu nopaļot. Mēs paņemam un uzvelkam līniju par jaunu, un mums šī te līnija mainās. Tāpat, piemēram, šajā vietā es redzu, ka man ir pārāk ass, es viņu gribu nopaļot. Tikai vajag precīzi trāpīt uz līnijas. Un tālāk mēs ņemam Direct Selection Tool un dzēšam visu lieko un pārvietojam jau attiecīgi tā, kā mums vajag. Lai nepārvietotu visu, mums jānoklikšķina uz viena punktiņa, tad tikai viņš saglabā šo te zilo krāsu, un pārējos mēs vienkārši vai nu dzēšam, vai nu atstājam baltus un neaiztiekam. Šo procesu es padzīšu ātrāk, tā kā jūs jau esat redzējuši, kā es to daru iepriekš. Tagad es ņemu pipetīti, nokrāsoju kādā no šīm te krāsām, un uzreiz teikšu, ka šī krāsa man nevisai patīk. Es viņu jau esmu pamainījis lūk šeit uz tādu violetu, un tad šeit es izvēlos lūk šo te krāsu. Starp citu, šajā brīdī man šķiet, ka šī ģitāra izskatās labāka, tāpēc, ka viņai ir kontūra. Atstājam kontūru arī šajā vietā. Izdalām visu un visam pievienojam kontūru 1 milimetru melnu. Neaizmirstam par hierarhiju, kas atrodas priekšā, kas aizmugurē. Ja šo te daļu mums vajag priekšā, arrange, bring to front. Un ķeramies pie visām pārējām daļām, kuras mums ir vajadzīgas te. Bet te jau jūs daudz ko zināt no iepriekšējām reizēm. Es ņemu elipsi un veidoju šos te riņķus, krāsoju viņus šajā pašā metāla krāsā. Kontūras viņiem nav, viņiem ir tikai aizpildījums. Tālāk mēs kopējam to, turot nospiestu alt taustiņu. Tālāk mēs veidojam apakšējo metāla daļu tajā pašā krāsā. Tikai šajā gadījumā es ņemu Rectangle Tool, un lai man būtu uzreiz nopaļoti stūrīši, es ņemu Essential Classics, un tad šeit man ir vairāk to izvēles iespēju. Rounded Rectangle Tool, un tīri schematiski es parādu lūk šo te taisnu stūri ar pareizajiem stūru nopaļojumiem. Novelku vienalga kuru un cik garu. Nokrāsoju viņu ar pipetītes palīdzību lūk šajā te krāsā, mums jau pazīstamajā,
Tikai šai gadījumā man ir aizpildījums, bet līnijai mums nav aizpildījuma, tāpēc mēs pārslēdzamies ar bultiņu lūk te. Tagad mums ir pikseli bieza līnija, un vienkārši viņu noliekam tur, kur mums vajag. Un apakša nāks uz šejieni. Viss, kas mums paliek, tas ir sakopēt un salikt pareizajās vietās. Turot nospiestu Alt, ņemu šo te līniju, pārvietoju viņu lūk šurp, un laboju apakšiņas. Šī līnija ies līdz šejienei, šī beigsies te, un šī apmēram lūk te. Tagad to visu sagrupējam kopā. Turam nospiestu Shift un pārējam pa visām 4 stīgām un pa šiem te metāla objektiņiem un Ctrl G un pārvietojam uz mūsu ģitāru. Pārliecināmies, ka tas ir centrā. Nedaudz mēs varam regulēt, izmantojot bultiņas uz klaviatūras. Nākamais, lūk šīs te taisnes. Visparastākā taisne. Krāsu pamainīšu uz nedaudz tumšāku. Un arī kopējam vienu uz augšu. Šitā vienīgā būs platāka. Tātad šeit ne 2 pikseļi, bet 5. Un pārējās visas aiziet uz leju. Un ja mums kaut kur vajag, lai viņa būtu platāka, mēs vienkārši aiz stūrīša ņemam un pavelkam viņu šādi. Tālāk padzīsim ātrāk. Vienīgi šos mums arī vajag apvienot, turot nospiestu Shift, tāpēc, ka viņiem ir jābūt zem stīgām. Varbūt vieglāk bija nobīdīt sākumā ģitāru un tad izdalīt visus. Ctrl G un velkam pa kreisi, turot nospiestu Shift. Tad, ja mēs redzam, ka mums kaut kas te vēl neatbilst patiesībai, mēs ņemam Direct Selection Tool un visu vēl varam arī grupā mainīt šo te punktu atrašanās vietu. Tagad saliksim šos te mazos punktiņus. Nokopēju visu šo te grupu, Ctrl Shift G atgrupējam viņu, paņemu vienu punktiņu, nolieku te un samazinu viņu līdz mums vajadzīgajam izmēram, turot nospiestu Shift. Un liekam tur, kur mums vajag. Un ātri izmētājam pa visu pārējo ģitāras kātu, jo neviens mūs nepārbaudīs, cik precīzi mēs esam novietojuši šos te punktus. Viņiem vienkārši tur ir jābūt. Ja mums ir 2 paralēli, tad, protams, ka turam nospiestu Shift, gatavs. Atkal, šis mums vairs nav vajadzīgs, ģitāru pabīdām uz sānu, šos te punktiņus sagrupējam un pārvietojam viņus uz kāta centru. Stīgas paceļam uz augšu. Arrange, bring to front. Nu un sametīsim lūk šitos te taisnstūrīšus. Mēs neiedziļināsimies detaļās. Ņemu taisnstūri, lieku viņu lūk šeit, ar pipetīti paņemu lūk šo krāsu, ar Direct Selection Tool nomainu radiusu un nokopēju viņu gan šurp, turot nospiestu Shift, gan lūk šurp, tikai te man viņu nāksies pagriezt un samazināt. Un visus šos te 3 objektiņus Ctrl G un pārvietojam uz mums vajadzīgo vietu. Kas mums paliek? Man patika lūk šī te ideja, kad mums ir kaut kādas vizuālas ikoniņas, pamēģināsim to attēlot arī šeit. Izmantojam parasto līniju. Netaisām aplīti un līniju, kas iet uz viņu. Mēs ņemam visparastāko līniju un velkam, teiksim, no šejienes, turot nospiestu Shift līdz šejienei. Piešķiram līnijai krāsu, piemēram, lūk šādu te oranžu, biezums, teiksim, 3 pikseļi, un ejam līnijas uzstādījumos un punktlīniju no viņas veidojam. Galiņu taisām lūk šeit, tikai izvēlamies aplīti. Viss, kas mums ir vajadzīgs, tagad dabūt ārā no šīs te vietiņas šitādu te rakstu. Es ņemu šo te ģitāru, izkopēju viņu ārā, nodzēšu liekos elementus un Ctrl G sagrupēju. Tagad es izveidoju riņķa līniju vienkārši ar elipses palīdzību lūk šeit pa virsu. Lūk šādi un novietoju tur, kur es viņu gribu redzēt. Un tagad izdalām sākumā ģitāru, pēc tam šo te apli, labais taustiņš, make clipping mask. Un mums paliek mūsu izdalījumā tikai tas, kas ir aplītī. Aplīti mēs neredzam, tāpēc, ka viņš mums ir bez līnijas biezuma. Līnijas biezumu mēs pievienosim, ņemu brūnu līniju tāpat kā ģitāras kātam un uztaisu biezumu, teiksim, 2 pikseļi. Un tagad nodzēšam liekos elementus, piemēram, šo te oranžo un šis te, lai paliek. Šo te aplīti mēs liekam tur, kur mums vajag. Lai izveidotu nākamo riņķīti, mēs nokopēsim jau esošo. Piemēram, lūk šo te vietiņu ņemsim.
Šajā riņķī mums jau ir šī te detaļa iekļauta iekšā, tāpēc labais taustiņš Release Clipping Mask, mums ir šī pati vieta, un es vienkārši pārvietošu pašu ģitāru augstāk, lai parādītu tieši lūk šo vietiņu. Atkal izdalu riņķa līniju, labais taustiņš un Make Clipping Mask. Ņemam vērā, ka līnijai mums nav biezuma, tāpēc es izvēlos sākumā ģitāras krāsu un tad piešķiru biezumu 1 pikseli. Visas iekšējās līnijas man arī paliek šajā pašā tonī, tāpēc es ņemu Direct Selection Tool, izdalu šīs līnijas turot nospiestu Shift un mainu krāsu sadaļā Stroke uz kaut ko gaišu. Un visu pārējo darām tikpat viegli. Kopija, Release Clipping Mask, un tagad izdalu atsevišķi šo ģitāru un ielikšu viņu šajā aplītī. Un atkal līnijas biezums. Un šim pēdējiem es vienkārši samazinu šīs līnijas garumu un no šejienes izmetu to Clipping Mask, nodzēšu pašu ģitāru un lūk šo te objektiņu izkopēju ārā, samazinu un ievietoju iekšā. Un tāpat rīkojamies ar augšējo elementu. Tagad parunāsim par lūk šo te objektu. Es gribu piešķirt viņam kaut kādu gradientu. Lai to izdarītu, mēs ejam uz gradienta pāreju, izvēlamies gradientu, izvēlamies krāsu no kādas uz kādu, tātad no baltās, manā gadījumā dubultklikšķis te. Un, teiksim, es izvēlos swatches un izvēlos kaut kādu brūnu krāsu. Un tāpat es varu piešķirt arī necaurspīdīgumu gradientam. Tātad tagad ir 100%, nu mēs, piemēram, uzteicām 30%. Un, protams, ka pārvietojot šo te marķieri, mēs nosakām, kurā vietā tas tumšums būs šeit vai šeit. Mainot necaurspīdīgumu pašam gradientam, mēs nemainām necaurspīdīgumu kontūrai. Jo, ja mēs to darīsim, piemēram, lūk šajā vietā, tad mums caurspīdīgums parādīsies arī kontūrai. Un pēdējie 2 elementi, tas ir lūk šī te ģitāra un šī te emblēmiņa. Ko es ar šito gribu parādīt? Ja mēs paņemam visvienkāršāko instrumentu, piemēram, to pašu zīmuli, uztaisām ar dubultklikšķi viņam jūtīgumu uz maksimumu, tad mēs varam lūk šito te vietiņu vilkt ar brīvu roku. To mēs jau zinām. Un ir gadījumi, kā piemēram šis, kad mums šitais elements ir vajadzīgs tikai kā fona elements un nav svarīgi, cik mēs precīzi atbilstam tai formai. Tad man nekas arī jālabo nav. Lūk šitā te uz aci novilku un pārvietoju šo te elementiņu kaut kur uz sānu, un tagad es varu uztaisīt šī elementa kopiju un apvienot viņu savā starpā, jo, lai cik es rūpīgi ar roku nevilktu, man simetriska otra daļa nesanāks. Ar Alt veidoju kopiju, apgriežu viņu spoguļskatā pa horizontālo asi un lūk šo te apakšējo punktiņu novietoju ar piesaisti lūk te. Tagad mēs izdalām abus objektus un ejam uz Object Path Join. Rezultātā mēs esam apvienojuši apakšējo punktiņu un arī apvienojam augšējo. Nu, protams, es noņemšu punktlīniju un novietošu viņu man vajadzīgajā vietā. Jā, tad te mēs mainām izmēru. Un ja mēs vēlamies kaut ko šeit labot apakšā, piemēram, te pārākās galiņš, tad mēs varam paņemt Curvature Tool un ar to te nedaudz pastrādāt. Visas šīs te daļas pārpusi, kuras iet, mēs varam aizvākt ar visparastākajiem taisnstūriem, viens taisnstūris un otrs taisnstūris, un atceramies, kā mēs izgriežam no viena objekta citu. Izdalām šo un izdalām šo, un nospiežam izgriezt no objekta citu objektu, un mums paliek tikai mūsu forma, kuru mēs savukārt aizlējam jau ar kaut kādu mums vajadzīgo krāsu. Fill sadaļā izvēlos šo krāsu, taisu viņu caurspīdīgāku, un pēdējais elementiņš, lai nostiprinātu mūsu spējas apvienot formu, tā ir sirsniņa. Šajā gadījumā es daru to pašu, tikai jau ar Curvature Tool. Lūk, ņemu oriģinālo bildīti un sāku veidot šo te līkni. Tur, kur man vajag asu punktiņu, dubultklikšķis,
pusīte ir, un tagad sākam labot šos te punktiņus, lai viņi daudz maz precīzi atbilst tai sirsniņas formai. Vajag pievienot punktiņu, klikšķinām un pievienojam. Kad viena pusīte daudz maz labi ir uztaisīta, tad mēs viņu varam kopēt. Alt kopējam uz sānu, pa horizontālo asi apgriežam, savienojam divus punktiņus savā starpā ar Direct Selection Tool, izdalām visu, kas mums ir, un Object Path Join. Un tālāk jau aizpildām ar attiecīgo krāsu, kādu mums vajag, noņemam kontūru, lai viņa mums netraucē, un liekam pareizajā vietā. Un necaurspīdīgums atbilstoši mūsu gaumei. Nu, lūk tādu es gribētu, lai jūs arī pacenšaties uztaisīt ģitāru. Varat nedaudz vairāk paspēlēties ar gradientiem lūk šeit, bet principā šajā darbiņā ir iekļauti visas darbības ar līkni, kuras mums var būt nepieciešamas arī citos darbos. Labi, paldies par uzmanību un veiksmi jums darbā. Atā!